Es uzreiz atvainojos par visu, ko es pateicu, bija tas tikai melnais humors. Strēls sūkā, pimpi! Vārds strēls savas lirikas spridzina kā dinamīts. Es tev kroplu uzspridzināšu tā kā invalīdu. Ievelc legālo plaušā, strēls jau stūrītī raustās, saķers galvu, tagad histērijā braustās. Visies mājās, pēdiņ, šeit tev nav īstā vieta. Ej uz savām karātuvām, pakaries jau vari. Ko tu vari, bļa? Nihuja tu nevari, gaili. Savu mazgadīgo cacu tikai potēt tu māki. Pats sāki, tagad esi aizvēries jāklu. Divi pēdiņi savākušies un tagad rādīs, ko māki. Tevi paskaties, un es vēl esot mazo karals. Paskaties uz strēli, viņš tak ir tas baro vadonis. Visas mazās aiz muguras pa strēli gatavas karot. Psiho, oži. Tavi mīļākie saukļi, aizmirsu droši, tikpat droši arī Davidam tu pimpost. Iebāz dirsā viņu palākā un tabļa oži. A tu, krievs sauji vaļņik, labāk never vaļā. Tā kā sakuries jointes par tevi rēts. Več, tas ir krievs un viņš nav tievs. Divu pēdiņu loki, kas domā kādi krūt, bet centie divu dauni nav dabujuši pa muti. Disot bļeģ uz mums, tas ir konkrēts grēks. Tāpēc mēs parādīsim, kas ir visa spēks. Laiks mums džeki ir, paiet ceļu malā. Tad jūs redzēsiet, kas ir hip-hops galu galā. Man ir galīgi pokuļi, ko jūs pret mums teicāt, bet mēs zinām tāpat. Jūs uz otru beidzāt, David, tu tak esi viens riktīgs kārtīgs nīļi, kas domā, kad ir rakņums bļeģam zaļā zemes vīdi. Es jau zinu jums, abiem valod raustās, tāpēc jūs tagad viens ar otru traustās. Strēl tu arī mani dziesmā pieminēji. Bet tev smadzenēs vien rievu, kas savalkās tad ciešam. Nu tad ko, jūs vēl neaizgāja ko? Ai pareiz jums tā lohiem 10 reizes jāskaidro. Lieki es vairs jums izlem dauņiem neskaidrošu. Ne jūs sapratīsiet, ka jūs esat vienkārši klauni. Tā ir rauna raksta izprakš mudakiem, kas skaļi bļaustās, kur jūs tādi radāties no dīrišas izlīdāt kā mēs. Mītis traks smir pēc jūsu toksas skaļām elpām, augsts strēli, cilvēks savu visu paužu, lūkā pīnta baigi, savu zaļo slūdu purī, un pie tā vēl paliec debils acis, sejiet kvadrātā un izskatot tev es pēc emilu, iepīpēt tik vēl, ja tu domā, tas tev nesīs laimi, pietiks, ja par tevi skaitīs savādāk, tu būsi nieks, un ja tu resmēt Dievu pārši sāks nolikt arī tevi, tagad saturies un klausies manos vārdos domājot. Tu jūties beigās nāc, jo uzvar tev kā akmens, bet tavs tauku daudzums smadzenes stipri spiež. Tu neesi normāls cilvēks kā ik viens no pasaules. Ja tu skaiti latviski, tu tur tad ir slāks. Tagad skaitīt to strēlu pēc tavā mutē pār. Bet klausies. Nu tad ko, jums vēl neaizgāja ko? Ak pareiz jums tak lohiem 10 reizes jāskaidro. Groči, pie iepriekšējā bija, es nedziedāju, es tikai pateicu savu sakāmo, pie šitā jūs nelielu reprezentu dzirdējāt. Bet tas jau, protams, ir joks, tā vai čau.